Lai gan Vladimira Zelenska uzruna tika izziņota tikai šorīt no rīta, pie Lietuvas prezidenta pils viņu uzklausīt bija ieradušies daudzi. Mēs stāvēsim ar jums līdz uzvarai un uz visiem laikiem. Slava Ukrainai! Zelenskis savā uzrunā atminējās Baltijas valstu cīņu par neatkarību pirms vairāk nekā 30 gadiem, sakot, ka baltiešu drosme un nepaklausība ir Ukrainus iedvesmojusi. Šie laiki tagad prasa vēl lielāku atbildību nekā toreiz. Tagad riski ir vēl lielāki, un mums visiem jātiek galā ar ievērojami zemiskāku Krieviju. Viņš arī uzsvēra, ka Krievija mēģina atjaunot impēriju, un šobrīd nav droši palikt malā, jo šāds briesmīgs laiks kā tagad Ukrainai var pienākt arī Baltijai, Moldovai, Polijai. Ja kādreiz pienāktu šī katastrofālā diena pēc Ukrainas, Krievija darītu visu, lai tā turpinātos. Lai pienāktu diena pēc Moldovas, diena pēc Baltijas, diena pēc Polijas. Emocionāla un jaudīga tikko izskanēja Ukrainas prezidenta runa šeit viņā, un te klātesošie lietuvieši un arī ukraiņi, kas te ir sapulcējušies un arī raduši patvērumu, atbildēja ar aplausiem un saucieniem Slava Ukrainai! Iedvesmojoši, protams. Tas, par ko prezidents runā, ir arī tas, ar ko mēs, lietuvieši, ikdienā cenšamies dzīvot. Mēs cenšamies viņu atbalstīt, cik vien varam un cerams, ka šis atbalsts būs pietiekams. Viņš simbolizē visas nācijas sāpes un cerības. Nācijas, kura cieš un cīnās par uzvaru. Mēs ceram, ka šī vizīte nesīs daudzas pozitīvas lietas ne tikai Ukrainai, bet visai Eiropai. Tikai daži cilvēki zina, ka vairāk nekā 900 Azova grupas cīnītāji joprojām ir Krievijas gūstā. Viens no viņiem ir mans brālēns. Man ir vairāk nekā svarīgi neklusēt par azoviešu stāstu.